Aiziet! Aiziet! Kas tad ir tas basketbols.lv? Nu, tas ir Edgars, tas ir Arvīds, vēl ir Olofs tajā otrā pusē, kas turš to mazo aprātiņu. Un tad jau pēc tam mēs arī centīsimies strādāt uz to, lai viss būtu kārtībā turpmākajos Latvijas basketbola notikumos. Sāksim ar spēli pret Somiju. Uzvarējām ļoti pārliecinoši 87-77 plus 20. Lieliski uzvar, bet tomēr otro puslaiku zaudējām. Zaudējām ar mīnus 8. Nu, es domāju, mūsu spēlētājiem ir jāpārliecinās par to, ka ir jāturpina koncentrēties visu spēles gaitu. Mēs nevaram atslābināties. Atslābinājāmies arī varbūt dažās epizodēs pret itāļiem spēles beigās, kāpēc arī varējām pat uz pēdējo metienu to maču zaudēt. Šodien arī pazaudējām tādu nopietnu pārsvaru, bija pat plus 32. Bet nu, pietiks par to negatīvo, gal galā ir uzvara ar plus 20, kas tad bija galvenā iemesla, kāpēc uzvarējām. Pirmkārt jau veiksmīgā snaiper spēle. Iepriekšējā spēlē pret Izraelu Bertāns Jurevičs un Bankovics visi trīs kopā palika savs. To arī aicināja Ainārs Bagāckis, ka viņš vēlas labāku sniegumu no saviem uzbrukošajiem aizsargiem šodien. Mareks Jurevičs 6 punkti, Dairis Bertāns 5 punkti, Ingus Bankovics viennozīmīgas spēles galvenā zvaigzne 26 punkti, precīzi 10 metieni no 13. Nu, mums tiešām labs sniegums, fantastisks efektivitātes rādītājs, noteikti virs 30 šīs dienas mačā, noteikti ir Latvijas izlases zvaigzne numur 1. Krietni ir iemet šodien divas reizes vairāk punktus nekā iepriekšējos trijos mačās kopā ņemot. Ja kopumā snaiperi realizēja 12 no 24 tālmetieniem, kas ir 50%, kad teicām Ingusam Bankovicam precīzi ir 4 no 7 tālmetieniem, Rihards Kuksiks arī realizēja 4 no 7, arī viņam 15 punktu, kā arī otrs Latvijas līdz galvenais snaipers bija līmenī, kopā šonek gribētu uzteikt arī Kasparu Bērziņu. Viņam patiešām lielisks sniegums, 10 punkts, 7 atlikušās bumbas, 3 bloķēti metieni, beidzot arī Kaspars ir pamodies. Ja, nu, viss sākās no aizsardzības. Tiklīdz labi spēlējām aizsardzībā, mums arī aizgāja uzbrukums, tas bija pirmajā puslaikā. Otrajā nedaudz atslābinājāmies, tāpēc arī spēle nesanāca. Es domāju, tas ir labs, ko mēs varam paņemt. Ir jāturpina visu spēli spēlēt agresīvā aizsardzībā. Komanda nedrīkst atslābināties. Nākamais mačs ir pret Melnkalni, šeit pat arēnā Rīga. Viegli nebūs. Tiešām pasaules klases komanda. Noteikti visdrīzāk spēlēs Eiropas čempionātā 2011. Gadā. Mēs arī ceram tur spēlēt un esam krietni vien uzlabojuši savas pozīcijas. Ja, patiešām Melnkalns izlases pagaidām pirmajā aplīpa rādījusi labāko sniegumu mūsu A grupā. Pirmajās trijās spēlēs tikai un vienīgi uzvaras. Puslaikā pret Itāliju bija nešķi 40-40. Redzēsim, vai viņiem izdosies izcīnīt arī 4. uzvaru, sakojot informācijai internetā. Protams, būs pati grūtākā spēlēties Ilsei otrajā aplī. Pret Melnkalnu mājās atcerēsimies ļoti labu komandu, labi nokomplektēt visās pozīcijās. Saspēlsvedītājs Kuks, atradājs numurs Drobņaks, centrā Pekovičs. Tā kā spēlētāji patiešām ar ļoti nopietniem vārdiem, ar ļoti nopietnu meistrību, lai viņus pārspētu, Latvijas Ilsei būs jārāda labākais sniegums ne tikai pirmajā puslaikā kā šodien pret Somiju, bet arī visas 40 minūtes. Melnkalna ļoti labi spēlē aizsardzībā, mums būs jāspēlē tikpat labi, lai mums būtu cerības uzvarēt šo maču. Viegli nebūs, minus 30 ir, un no pirmās spēles ir rādītājs tiešām, cik labi ir šī komanda uzvarēja gan Itāļu savās mājās, gan izbraukumā Somijas, un tagad vēl varbūt pacels arī Izraēla izbraukuma spēlē. Ja tas notiks 4 uzvaras 4 spēlēs, tad šo komandu apturēt būs tiešām ļoti grūti, viņi varbūt pat izcīnīs 8 uzvaras visās spēlēs, to jau mēs redzēsim, mēs centīsimies to nepiedāvāt. Labākais, kas mums ir, mēs pirmo spēli zaudējām pārliecinoši, mīnus 30. Mēs zaudēt vairāk nevaram neko. Melnkalna būs favorīti, viņiem būs jāuzvar, spiediens būs uz viņiem. Mums būs mājas arēna, skatītāji atbalsts, es domāju, noteikti būs vairāk cilvēku pēc 3 dienām pret Melnkalnu, kā šodien pret Somiju. Pirmkārt, tā būs brīva darba diena, otrkārt nebūs tik karsts. Treškārt, tā tomēr ir Melnkalns izlases, kas pievilinās vairāk skatītājus. Līdz ar to, es domāju, būs interesanti cīņa. Latvijas Ilse varēs spēlēt brīvi, ja spēlēsim arī labi, iespējas būs arī uzvarēt. Tieši tā, bet turpiniet sakot mūsu ziņām gan Twitterī, gan arī mūsu ziņām drīzumā arī mājaslapā basketbols.eu un arī YouTube. Daudz klipiņu, daudz informācijas. Daudz svaigas un īpašas informācijas. Katrā ziņā jauns pieskārdienis Latvijas basketbola apskatiem, analīzītēm un visām tādām lietām. Basketbols, tas ir forši.